Nu, mums ir laikam pienācis laiks sākt. Labvakar visiem, kas ir spītējot rudenim ieradušies šeit uz vietas vai pie savām kaut kāda veida ierīcēm, tagad tiešraidē vai ierakstā. Varētu jau domāt, ka pa pēdējo pusgadu mums Trumpa apspriešanas visiem ir bijis varbūt vairāk nekā gribētos, bet acīm redzot nē, jo te nu jūs esat un te nu mēs esam. Es, Anete Bērtula no Latvijas televīzijas, un pirms es iepazīstinu ar savu kompāniju, es varbūt mazliet pataisnošos par tēmas izvēli. Mums bija jāiesūta sava tēma kaut kur februāra sākumā, tas bija aptuveni 2 nedēļas pēc Trumpa inaugurācijas, un es domāju, visi atcerās, cik tās bija notikumiem bagātas un piepildītas nedēļas, kad patiešām šķita, ka pasaulē mainās acu priekšā, un par to noteikti ir jārunā. Man tajā brīdī pavīdēja tādas bažas, vai līdz Jāņiem Trumps nebūs, nu, ja tā var teikt, normalizējies, un šī tēma nebūs kļuvusi mazāk aktuāla. Acīm redzam, šīs manas bažas nav piepildījušās, tāpēc, dāmas un kungi, Trumpa faktors, kā tas ir mainījis politiku, diplomātiju, žurnālistiku, par to mēs runāsim nākamo stundu un 15 minūtes, un runāsim, manuprāt, ļoti spilgtā kompānijā. Es uzreiz teikšu, ka mēs bijām aicinājuši, un mums arī bija piekritis nākt Ainārs Šlesers, kurš gan cits, bet viņš šīs nedēļas sākumā tomēr dalību atteica, un viņa vietā ir Eriks Stenzerieks, reklāmas aģentūras mūsu dibinātājs. Man jau viss aiziet pa gaisu pie Latviju pirmajā vietā, nejaukt ar America First. Bet arī nākamais Rīgas domas deputāts jau pavisam drīz. Labvakar. Labvakar. No politiķu gala mums ir arī Saeimas deputāta Antoņiņa Naševa no progresīvajiem, kura nedēļu pēc Trumpa inaugurācijas publicēja visai, es teiktu, tādu distopisku video, kā izskatītos Make Latvia Great Again, kas tostarp paredzēja arī, ka katrai sievietei būtu jādzemdē 5 bērni. Labvakar. Es saprotu, ja valdība neatradīs naudu demogrāfijai, tad tas ir plāns B. Bez politiķiem mums vēl arī ģeopolitikas pētījuma centra direktors Māris Andžāns februārī par Trumpa politiku pret Krieviju teica, vēl nav zināms, cik slikti, bet ir slikti. Labvakar. Sabiedrisko attiecību aģentūras Mediju tildes direktors Filips Raļevskis kādā raidījumā teicis, ka Trumps atgriež sabiedrību pie normas. Labvakar. Un pārstāvot profesiju, kam visticamāk šie pēdējie 5 mēneši ir bijuši visgrūtāk sagramojami, diplomāts, atvaļināts vēstnieks, tostarp Krievijā, Amerikas Savienotajās valstīs, Andris Teikmanis teicis, ka Trumps var daudz sagraut Amerikā, bet ne pasaulē. Tātad arī optimists. Labvakar. Es teikšu godīgi, tad, kad es pēc vēlēšanām sapratu, ka man vēl ir jāgatavo arī lampas diskusijas, man bija tāds kārdinājums ierosināt, ka jūs katrs tagad uzstājaties ar priekšnesumu, un mēs kopā ar skatītājiem nosakam, kam tad piemīt Trumpa faktors. Bet tajā brīdī vēl bija domāts, ka piedalīsies arī Ainārs Šlesers, un tad es domāju, tāpat jau būtu skaidrs, kurš uzvarētu, un tad paliksim pie tā tradicionālā koncepta. Nu, kādi notikumi, tendences, izmaiņas tajā, kā ir noticis līdz šim un kā notiek tagad, jūsuprāt, visspilgtāk saka Trumpa faktors darbībā? Jā, tas, kas notiek, tas tagad notiek viņa ietekmē. Andžāna kungs, varbūt sāksim ar jums. Jā, paldies. Trump kungs noteikti ir viens no nozīmīgākajiem ASV prezidentiem, kāds jebkad ir bijis. Viņš ir patikt vai nepatikt. Mums komentētājiem ir ļoti grūti viņu apspriest, jo visi zina. Visi seko līdzi, un viņš arī pats ir, jūs arī teicāt par žurnālistiku, kā mainīt, viņš ir arī viens no caurspīdīgākajiem prezidentiem. Viņš ovalajā ofisā sasauc birojā, sasauc žurnālistus, uzstājās, atbild par visu, gandrīz visu. Līdz ar to visiem ir viedoklis, ir grūti viņu komentēt un stāstīt, un nekad nezinu, kas tālāk būs. Bet tendence, protams, ir redzams. Trumps un iekšpolitika. ASV iekšpolitika ir diezgan pavirzījusies, jau viņa prezidentūras laikā augstākā tiesā ir 6-3 konservatīvie tiesneši pret liberāliem tiesnešiem. Viņš ir diezgan drastiski ķēries klāt tās augtajām, kā viņi saucās, tās politikas dažādības, vienlīdzības, iekļaušanas. Tātad transpersonas ir aizliegtas no sporta. Kristietības tēma ir kļuvusi svarīgāka, viņš arī pats nekautrējās izrādīt to dažādos veidos, un arī, zinām, kongresā viņam ir šobrīd vairākums gan augšpalātā, gan apakšpalātā. Žurnālisti, protams, tiek zākāti dažādos vārdos, ir izmainīts veids, kā viņš arī šo preses korpusu atlasa. Tur arī tiktokeri ir salaist iekšā, jā. Tas ir pamainījies, kas man īpaši nepatīk, ir karš pret universitātēm.
Man pašam bija tas gods Harvardā būt, un tas nav jauki, kas tiek darīts. Ka, ja kaut kas Amerikā ir, no Amerikai piemīt milzīgi maigā vara. Vienalga var zākāt to Ameriku, var viņa nepatikt, bet nezinu, kāpēc tik daudz grib uz turieni. Coca-Cola, hamburgeri, Hollywoodā, daudz kas, arī atombumba izdomāt ASV ir. Līdz ar to ir lietas, ko Trumps ir mainījis, un, protams, imigrācijas politika. Tas ir diezgan drastiski mainījies. Par robežu gandrīz neviens vairs netiek. Cilvēki tiek diezgan masām deportēti. Gan tos, kurus vajadzētu, gan nevajadzētu. Es redzu, ka iespēja ir tiešām daudz. Es pat tagad nevaru uzreiz tā saprast, vai pārējiem vēl palika kaut kas, ko nosaukt, bet Rejevs kungs, mēģināsim ar jums Trumpa faktors, kur jūs to redzat vispilgtāk. Trumpa faktors ir kopumā, viņš it kā runāja par to, ka viņš beigais miera prezidents būs, ka viņa laikā nekāda kara nebūs, bet tā temperatūra pasaulē aug. Mums ir sācies vēl viens karš starp Izraelu un Irānu, un tas, ko mēs redzam, un zinām, ka tas ir ar viņa svētību šis karš sācies. Vismaz viņš tā ir paziņojis. Tad nevar saprast. Viņš jau tā kā... viņš uzņēmās tajā mirklī, ka viņš redzēja, ka Izraēlai labi iet, tad viņš arī uzņēma. Bet tas iet pretrunā ar to, ko viņš teica, ka viņa laikā jau kari nav bijuši, un viņš ir miera prezidents. Un es domāju, ka tas Trumpa faktors, viņš arī turpināsies, ņemot vērā viņa nenoteikto attieksmi lietās, kur vienmēr bijusi noteiktība ASV. Es domāju, ka to karu skaits par nožēlu varētu vēl pieaugt un miers tā kā mazināties uz pasaules. Lūk, kāds viedoklis iziesim, tad varbūt līdz galam Teikmaņkungs, un tad man te politiķi man tuvāk sēž. Manuprāt, galvenais Trumpa faktors ir vienmēr būt pirmajā ziņu lentē. Un tas ir diezgan nemainīgi, neatkarīgi no tēmas. Neatkarīgi no tā žurnālistu pūla, kas lido viņam līdz lidmašīnā. Reakcijas ir dažādas, un pirmajos darbības mēnešos faktiski viņa popularitāte diezgan pamatīgi kritās. Tika kritizētas un neatbalstītas dažādas viņa politikas, jāsaka, izņemot vienu, un tā bija robežas politika. Imigrācijas politika, kur patiešām viņš konsekventi īstenoja, un tur arī viņam tiešām varēja redzēt, ka šī politika ir Amerikai ārkārtīgi svarīga, un tur viņam tas atbalsts bija. Kas būs uz priekšu? Es domāju, ka mēs joprojām varam nenolikt malā popkornu un turpināt skatīties, kas notiek Baltā nama komandā. Man bija tāda personīga prognoze, ka, Ilons Masks noturēsies līdz vasarai. Principā, jā, viņš tiešām līdz vasarai arī noturējās, un viņa revolucionārie matroži, jeb revolucionārie jaunie inženieri un IT speciālisti viņam līdzi darīja, ko varēja, bet arī viņam pienāca viņa limits. Un viņi pašķīrās, mazliet izšķīla dzirksteles, bet es domāju, tur viss nomierināsies. Es domāju, skatīsimies, kas notiks tālākajā administrācijas darbībā, jo, manuprāt, tā mazā signāla geita bija tikai tāda maza indikācija. Laimējāt kaut ko kādās derībās par Masku vai nesadarējāt? Nē, nemēģināju, bet man tas nebija tik svarīgi. Latvija pirmajā vietā, nosaukums pats par sevi jau arī ir. Trumpa faktors tur ir klāt, ka jums tāds ir, vai ne? Bet tas no pirmās prezidentūras vēl nāk. Tas nāk no pirmās prezidentūras, bet tas nosaukums ir kolosāls, jo viņš ir vienlaikus. Ir partijas nosaukums, viņš ir sauklis, tur programma arī pie viena ir iekšā, tā kā Latvija pirmajā vietā, nevis tur varbūt kaut Brisele vai kaut kā tālu. Un, man liekas, viņš ir ļoti veiksmīgs, jo sākumā pie partijas dibināšanas tur tika apsvērti visdažādākie tie nosaukumi, un šitas kaut kā aizķērās, es briesmīgi iestājos, man bija daudz oponentu, bet es noturēju līniju. Bet mēs līdz tam vēl nonāksim, bet tas bija apzinoties, ka tur tad nāk tas Trumpa tēls līdzi? Nav tādas... Es neticu tādām ļoti sarežģītām stratēģijām milzīgu laiku uz priekšu, kad darīsim tā, tad notiks tas, un tie domino kauliņi kaut kā sakritīs. Vienkārši tā sagadījās, ka īstā brīdī pareizā vietā un ar pareizo vārdu salikumu, un viņš darbojās ļoti labi.
Ņenašas kundze, Trumpa faktors. Daudz dzirdējām par ārpolitiku, varbūt jūs tepat uz vietas arī to redzat. Nē, nu, protams, ka redzam. Tas, ko gribētos jau šobrīd pateikt, pēc jau kādu laiku vērojot, ka varbūt tas Trumpa faktors tik labi, kā kāds cerēja, nenostrādāja Latvijā. Un uz to ir jāpaskatās, kā iespējams mūsu sabiedrībā. Protams, vienai kaut kādai daļai tas aizķērās, un šī tāda populāra Amerikas dziesmā, tā teikt, arī bija tuvu sirdī, bet tomēr tā nav līdz galam mūsu dziesma. Un tas, to, ko var redzēt, ka šie saukļi, viņi ir populāri līdz brīdim, kad mēs arī redzam, ka Trumps, teiksim, starptautiskā arēnā grauj tieši to mieru, uz ko mēs paļaujamies, vai to kārtību, uz kuru mēs paļaujamies, apdraud, un kurā situācijā apdraudot šo kārtību, mēs nekad nebūsim uzvarētāji, kā valsts. Un līdz ar to tas, manuprāt, pārnesās arī uz Latvijas reālu politiku un tām izvēlēm, ko sabiedrība izdara par labu, teiksim, aiziet tas dziesmas pavadā vai neaiziet. Tā ir mana tāda pozitīva cerība uz Trumpa faktoru Latvijā. Jums Stendznieka kungs tikko blakus teica strādā, jūs sakat nestrādā. Un jums abiem viens mikrofons, es nezinu, kā līdz zināmām brīdīm strādā. Bet mēs jau redzam, kā, teiksim, mums tomēr ir sava imunitāte pret trumpismu. Un es saku vienīgā iemesla dēļ starptautiskas kārtības, jo, teiksim, tajā spēlē, kur Trumps ir uzvaras stiprākais, mums tas neīsti der. Jo mūsu gadījumā starptautiskā arēnā mēs neesam tas stiprākais, kas uzvarēs. Līdz ar to mums jāpaļaujas uz kārtību. Un līdz ar to tas tā kā trumpisms, kā ideja, ka tas, kas skaļāk bļauj, kas ir stiprāks, tas uzvar, varētu patikt vienai daļai, bet nebūs, manuprāt, tik masīvi populārs, kā gribētos dažiem. Nav mūsu dziesma, vēl mazāk jūsu dziesma, jo jums gan procentu mazāk, gan divreiz mazāk te Krustiņa Klenbergam. Pat stiprākais, pirms 10 vai 12 gadiem Kariņš teica, ka līderu laiks ir politikā beidzies, un rekās Dombrovskis lācīts, un tagad nāks, un tikai tāda politika viena būs, un tauta ir sabiedrība tāda politika, un pasauli tāda politika pieprasa. Bet mēs ļoti labi redzam Eiropas minstināšanos, sišanas sev pa kājām ar zaļo kursu, ar ārprātīgiem nodokļiem, ar kvotām, žņaudzot savu ekonomiku, katru propelleri iepērkot, uz ko ķīniešu rokas berzēdam atver vēl vienu rūplīcu uz oglēm, kur propelleris ražot. Un es labi apzinos, ka tās 72 vai 48 stundas pirms vēlēšanām nacionāli izprovocēja Rosļikovu, tas deva atpakaļ un beigās balss aizgāja Jūlijai un kaut kāds, tur tas rezultāts būtu krietni savādāks, bet tad es izgulējos atkal 48 stundas, es varu baigi labi. Zin kā, tur tā Rīgas domē kāda cita vadībā, tur Ainārs neko gada laikā tur daudz atpakaļ nesavāk, tā kā skatāmies uz 26. gadu. Man ir prieks dzirdēt, ka kāds ir izgulējies. Es vēl neesmu paguvis kopš vēlēšanām. Ļoti ceru, ka šonakt izdosies. Bet man šķiet, mēs jau mazliet nomainījām šodienas tēmu. Es mēģināšu pavilkt atpakaļ, bet tad paliekot pie tās iekšpolitikas, respektīvi ne pie ASV iekšpolitikas, bet pie ASV un Trumpa ietekmes uz citu valstu iekšpolitiku. Ančāna kungs, viens ir šie līderi, citu valstu līderi, Trumpa kaut kādā ziņā ideju nesēja, sekotāji, Fico, Orbāns, spilgtās personības, arī pa plašāku lauku jūs redzat to Trumpa ietekmi šobrīd citu valstu politikā? Tie Trumpa emulātori vai mazie Trumpiņi ir gana daudz, viņi ir visur. Kanādā, Austrālijā, Kanādā Poirier zaudēja, diezgan pamatīgi zaudēja, tur tieši Trumps nostrādāja pret, jo bija izskatījās, ka cauri viss ar liberāļiem, Justins Trudeau pagāja malā, bet pilnīgi pagriezās viss otrādi. Zinām, kas Kanādā notika. Hokeja spēlēs, basketbola spēlēs tika izsvilkti ASV himna, tika izņemti ASV produkti no veikalu plauktiem, un tas nostrādāja pret. Un Poirier, kuram bija faktiski droši uzvara
Viņš to pazaudēja. Līdzīgi bija Austrālijā. Pīters Datons arī mēģināja Albanīzi gāzt vēlēšanās, nekā nesanāca. Tā kā ir, kur tas nostrādā, bet ir, kur nenostrādā. Bet arī pavisam īsi es domāju, ka Trumps ir atkal patīk vai nepatīk, bet viņš ir tik unikāls, viņš nav atdarināms. Visi pārējie, kas mēģina viņu atdarināt, ir mazas ēniņas. Jo nav arī paskatāmies iekšienē. Donalds, viņš ir, viņam, kā teikt, branga dzīve bijusi ir. Vairākas sievas, bērni ir, bet neviens arī no bērniem. Jā. Dons Juniors arī, kurš diezgan daudz uzstājās viņa vietā. Viņš ir ēna labākajā gadījumā. J.D. Vance, viceprezidents, nav viņam ne tās harizmas, nekā nav. Tā kā Trumps ir viens. Un nebūs neviens cits tāds, kā viņš nekad nekur. Viņam noteikti priecātos, viņš priecātos šo dzirdēt, bet ir jau replika, ja, par ēnu, vai? Nē, kā tu saki, neviens nevar atdarināt, bet, zin kā, Rīga mazā Parīze, Sigulda mazā Šveice, jā. Mazais Trumps. Jā, Bet jūs te pabeigsiet to teikumu? Man iemīļots tāds mehānisms ir pateikt to pirmo daļu, un ja smējās, tad skatītāji ir dadomājuši savā prātā, tas attīsts neirons smadzenēs. Tas ir labi. Anžāna kungs pieminēja arī sporta spēles dažādas. Teikmeņa kungs, kā ir diplomātiem strādāt tādu politiķu kā Trumps vadībā, tomēr kaut kādā ziņā hokejisti, jā, Trumps pasaka, ka Kanādai jākļūst par 51. štatu, satiekas nākamajā dienā Kanādas un ASV hokejisti laukumā un izskaujās. Satiekas nākamajā dienā Kanādas un ASV diplomāti vienā telpā. Kas tur notiek? Tur notiek ļoti normāls darbs. Diplomātiem tādā ziņā ir daudz vieglāk, tāpēc, ka diplomāti zina, kas ir viņu zemes intereses. Un viņi zina, ka arī viņiem pretī sēž diplomāti, kuri arī zina, kas ir viņu zemes intereses. Ja? Un par to arī ir saruna. Tā kā uz diplomātiem, teiksim, uz diplomātu tiešo darbu, jāierēķina šai gadījumā varbūt klāt vēl kāds laiks, lai precīzāk noskaidrotu, kādas ir pēdējā brīža vai vakardienas formulētās ASV intereses. Tas to vēlams noskaidrot, kamēr nav formulēts jauns. Bet ASV diplomātiem ASV intereses formulē Donalds Trumps? Viņas var mainīties. Šai gadījumā ASV interešu formulēšana ir kļuvusi dinamiskāka. Kā daudz procesu šodien. Rajevs kungs, te jau bija mums strīds par to, vai Latvijā ir tā svešā dziesma bijusi populāra vai nē. Mans tāds novērojums, man vismaz šķita uzreiz pēc Trumpa inaugurācijas, kur bija tas uzrāviens ar solījumu par zelta laikmetu, ar visiem šiem rīkojumiem un šo izlēmīgo darbību. Man šķiet, ka šeit uz vietas, jā, Latvija pirmajā vietā, bet man šķiet, ka arī pat tādas mērenākas, es teikšu, garlaicīgākas partijas pat tā kā sadomāja, ka varbūt mums arī tomēr kaut kas jāmēģina tajā virzienā mazliet, jo acīm redzam, Trumps tagad ir topā. Un tad nāca šī, Ņinaša kundze jau pieminēja šī viņa retorika par Ukrainu, par Zelenski, kas mums atkal visiem nav pieņemama. Arī Latvija pirmajā vietā dabūja mazliet tā kā distancēties, teikt, jā, tas bija nekorekti. Un tad man šķiet, viņi tūlīt došu vārdu mazliet tā kā atvēsinājās, labi, nē, viņš tomēr mums nav jāuzved visiem kā viņam, respektīvi, tas ir tā ļoti mainīgi, tas viņa tēls un, attiecīgi, tas politiķu vērtējums. Vai mums mēģināt būt tādiem kā Trumps vai ne? Viņu mīl algoritmi. Viņu pašu mīl. Viņš, un tā kā mainās tas platformas, kur komunicē. Un tomēr par prioritāti sāk kļūt, es atvainojos, sociālie mēdī, kur viņi var, teiksim, savu politiku izklāstīt. Un, lai tevi algoritms mīlētu, tev jābūt asākam, noteiktākam, precīzākam, skaļākam, visādi citādi. Tai pakāpei jābūt augstākai. Trumps šitam ir parādījis, kādus cilvēkus mīl algoritmi. Un tad politiķi arī mēģina viņu emulēt. Bet jūs kā, tajās reizēs, kad jūs esat arī politiķu konsultants, vai jūs viņiem ieteiktu mēģināt līdzināties, vai tur ir jautājums, pirmkārt, vai tur ir vispār tā spēja līdzināties? Es pilnīgi piekrītu, ka viņš nav atdarināms, un te ir tā galvenā lieta. Un ja mēs paskatāmies arī komunikācijā Trumpu, tie, kas viņu atdarina, nav jau tie veiksmīgākie. Mēs redzam, ka labāk ir labi spēlēt golfu, kā to dara Somijas prezidents, nekā atdarināt skaļi baurojot TikTokā. Un vairāk var panākt.
Jūs paņēmāt mikrofonu tajā brīdī, kad es teicu, ka nācās. Jūs iebilstat, jums nešķiet, ka bija tas viens brīdis, ka vajadzēja tā kā mazliet distancēties, pateikt, nu nē, tur par Zelenski bija nekorekti. Katrā ziņā tur varbūt Sants točs nepiekrīt, bet šos es neteicu. Ainārs izmet Juliju Stepaņenko no partijas tur mēnesi pēc tam, ka karš bija sācies par to, ka viņi atteicās nosodīt Krieviju. Attiecībā uz to tur viss ir kārtībā, gan ar partijas, gan ar Aināru nostāju, bet Reku Filips teica, Somijas prezidents, viss ir atkarīgs no fona. Viss ir atkarīgs no fona. Kāds tev ir uz politiskais fons un Latvijā uz šīs salīdzinošās tādas pelēcības. Nu, tur Ainārs pilnīgi dabiski viņam tas sanāk, viņš mēģina atdarināt vai dabīgi viņam sanāk atdarināt dažādas tur Trumpa aspektus. Un tas ir tā kā ok, bet tad, kad parādās Kleinbergs, kas ir vadījis 3 nevalstiskās organizācijas, laikam, un ar to taisno muguru pie sienas, un Trumps vai Kleinbergs, nu, savācāt jūs tos savus vēlētājus, nu, kaut kā tā, bet ir kurās kurpēs var kāpt un ir, kurās varbūt labāk nevajag kāpt. Ja tu vienkārši, nu, es Aināram arī teicu, nu, tad viņš nekad nemēģinās teikt, nevis buldozēs, bet rakstīt balerīna, nu, jo tas kaut kā neiet kopā. Nu, un līdzīgi tiem citiem arī vajag padomāt. Es pilnīgi iztēlojos, kā visi tikko iztēlojās, bet es arī saprotu, ka, lai ko es darīšu, šī diskusija šovakar arī vismaz šajā skatos pusē neizbēgam iestajā Rīgas domas virzienā kaut ko gribat atbildēt par to, tām kurpēm, kurās kāpt vai nekāpt, vai var iekāpt? Nē, es te pilnīgi pievienojos tam par atdarināšanu, ka viss, kas Latvijā mēģina atdarināt Trumpu, tad tas izskatās pēc tādas tā kā provinciāls veids, tā kā Hollywoods filmas mēģinājums, bet ar saviem, tā teikt, resursiem parādīt. Bet noteikti es piekritīšu arī tam, ka tēmas parādās ne tikai vienam noteiktam spēkam, kas atdarina Trumpu, bet arī citiem mērenākiem, teiksim, darba kārtībā parādās, nezinu, tikko Saeimā vai ne grozījumi satversmē, jā, tika atbalstīt, nu, aiziešanas komisijā, protams. Pagaidām tā kā tikai mazs solis, bet tomēr arī tāda antizaļā politika. Bet, kas interesanti, Amerikā viņa nekad nebija zaļa. Nu, teiksim, viņam jebkura tā arī Eiropas zaļas lietas liekas, nu, tādas neīpaši tuvu. Mums savukārt otrādi. Ja mēs paskatāmies Latvijā sabiedrībai, kas rūp visvairāk, ir īstenībā klimata pārmaiņas. Un arī tie jautājumi. Tiešām. Jā, arī tā skaitā. Nu, teiksim, kas ir nākotnes tuvāko 10 gadu laikā, kas ir tie jautājumi, kas izaicina, ir tie jautājumi. Un mums jau tā liekas, ka tas ir baigi nepopulāra tēma un gribās pret to cīnīties, bet īstenībā Latvijas sabiedrībai tas ir svarīgi. Un arī, manuprāt, Latvijas sabiedrībai tas Trumpa faktors varētu nebūt tik populārs, vēlreiz saku, kā gribētos. Protams, būs kaut kādā ziņā. Ir arī tāpēc, ka mums, nezinu, cik daudz mums patīk tāda bulīgā politikā. Nu, vai mums liekas, ka tāda politika ir tāda mūsu varas spēle. Jo, nu, paši zinām, kā ciest no bulījiem, ja? Un līdz ar to, vai mēs vienmēr gribam ievēlēt tādu pa galveno vadītāju, tas ir jautājums. Man patīk, ka man nemaz jau nav jādod vārds. Es redzu, ka Stenziniekungs jau pastiepjās pēc mikrofona, tātad tur ir ko teikt. Nu, lūdzu. Bet vajag uzrakstīt šos procentus un krustiņus uz tāfeles aizmugurē, vai mums patīk, vai mums nepatīk. Nu, labi. Nebija krustiņi, bija jāizkreso. Nu jā, un tas nestrādāja, kā izrādījās beigās. Nozag. Jau strādāja. Bet par to, es atvainojos. Zaļā tēma ir baigi svarīga, bet kaut kāda 4500 varbūt pozīcija, jo mēs esam absolūti zaļa valsts ar gandrīz iznīdētu rūpniecību, ar sarūkošu iedzīvotāju skaitu, ar sarūkošu zaļo pēdu, un katru dienu vēl mums mēģina uzkraut vēl jaunu kvotu, jaunu nodokli, jaunu vēl kaut kādu uzrēķinu. Nu, beidziet ņemties reiz to zaļo politiku. Viss ir pilnīgi skaidrs, ka Dānija ir apakaļ uz nukleāro un Vācija tolīt būs apakaļ uz nukleāro. Viss ir skaidrs, ka nekādi cipari, nekādi gali neiet kopā ne uzņēmējiem, ne produktu cenām, ne konkurētspējai, nekur. Paldies! Mums ir vēl viena tēma šodien. Zaļā tēma. Jums, starp citu, man liekas, Rīgas domē par tām emisiju zonām tūlīt būs, bet to tagad nē. Es tikai pabrīdinu, lai jūs varat pagatavoties. Par bulingošanu. Būtībā jau cilvēkiem patīk. Tas jau ir tāds šovs.
cirku, pundurkaujas. Kamēr neapsmēj tavējo. Tas ir tā, tieši tā, bet paskatīties jau interesanti, kā viņi viens otram zvetē pa galvu. Nu, un tāpēc es domāju, ka šāda veida politiķiem arī ir iespējas būt uzmanības centrā, jo viss kā viņš sadeva. Un tad arī gribās būt kopā ar to stipro, kurš sadeva. Nevis ar to vājo, kuram sadeva. Tas ir normāli cilvēcīga reakcija. Tas tā vispār balstās pilnīgi viss fanošana par masu sportu, cik ir skatītāji futbola vai boksa MGM arēnā un cik ir skatītāji pieklājīgai diskusijai, kā šeit pie mums, piemēram. Nu, nav nemaz tik slikti. Ir kolosāls slikts laiks. Es arī nākot salī, pirmais upurs tautas labā, tā sakot, bija veikts jau. Bet tur tiešām ir ļoti liela līdzība ar sportu, ka neviens negrib fanot par kaut kādu, tur, ka skaidri zina, ka būs pēdējā vietā tā komanda. Varbūt kaut kāda Saudābija, tiešām es zinu, ka uzņemt filmu par sliktāko futbola komandu pasaulē. Bet politika zināmā mērā ir sports un līderu sacensība vēl jo īpaši ir vairāk līdzības ar sportu. Tā kā uz līdzšinējā fona, kāds ir bijis pēdējos 15 gadus, procents, kas atbalsta stipru personību, nevis vāju, ir augošs. Teikmeņkungs, jā, ārpolitika un starptautiskā politika kļūst vairāk par tādu arēnu ar šiem, kā te izskanēja, bulingošanas elementiem. Tas tiešām nemaina to toni arī tajās sarunās, kas ir jūsu kolēģiem? Redziet, arī bulingošanai vajag divus. Vienu, kas bulingo, un otrs, kas uztver to nopietni. Un tagad ir jautājums, cik nopietni tas tiek uztverts. Piemēram, Ukrainas politika, jā, sākot no 24 stundām līdz 10 dienām, un pēc tam noliksim vispār nost, ja mums vairs nebūs interesanti. Un tā arī, ja šobrīd ir jāpajautā, kas īsti ir Amerikas pozīcija attiecībā uz Ukrainu, tad es teiktu, mēs varbūt kaut ko sapratīsim 25. jūnijā, kad beigsies NATO samits. Kas ir nopietna Amerikas pozīcija. Attiecībā uz Irānu, tur arī jāsaka, tā pozīcija izmainījās diezgan dinamiski, sākot no proponētās, miera prezidenta lomas, ja, un beidzot ar mēs kontrolējam Irānas gaisa telpu, mēs noteiksim, vai Irānai jāpadodās, tad, kad jau faktiski Izraela viss bija izdarījusi. Tā kā es domāju, arī tur mēs varam piedzīvot diezgan nopietnu attīstību tādā ziņā, kad viena lieta ir pateikt, mēs jums uztaisīsim elli, un tad, kad iedod rokās to urķi bikstāmos, oguļu sabikstāmos, tad taisi tagad. Un tad, vai tā roka pacelsies un bikstīs, ja? Vai būs 2 nedēļas jāpagaida? Bet jūsu prognozi mēs pēc NATO samita uzzināsim ASV nopietnību attiecībā uz Ukrainu. Es jau jūs pieteicu kā optimisti. Es tā gribētu cerēt, tāpēc, ka NATO samitam ir jāpieņem konkrēti lēmumi. Pirms mēs ejam plašāk arī pie diplomātijas jautājuma, pabeidzot vēl par to ietekmi uz citu valstu politiku. Anžānkungs, 21. gada vēlēšanas Amerikā, Trumpa vēstījums, ka tās ir nozagtas, viss no tā izrietošais. Tas ir atstājis nospiedumu arī uz vēlēšanām citviet. Respektīvi, jā, Amerika, demokrātijas citadele. Ja tur var pateikt, vēlēšanas ir nozagtas, tad kur gan to nevar pateikt? Jā, tā ietekme diezgan paliekoša, un te arī Irāna tika piesaukta, un Izraēla. Viena lieta, ko Trumps nevar piedot Bibi, Benjamin Netanjahu, par to, ka viņš pārāk ātri apsveic Joe Bidenu ar uzvaru. Tā ir viena neliela lieta. Citādāk, arī es saprotu, ka Latvijā es tur negribu iesaistīties tajā pulciņā, jā, bet saprotu, ka arī šeit ir neapmierinātība ar to, ka vēlēšanas... Jums tā šķiet, ja? Tā bija pie brīvības pieminekļa pulcēšanās. Un saprotu, ka vēl kaut kas top, tāpēc arī tur ir kaut kāds, nokopēta varbūt tā pieeja. Bet Jairs Bolsonaru, Brazīlijas prezidents bijušais, viņš arī uzskatīja, ka Lula nevinēja vēlēšanas, un viņš tiek apsūdzēts par to, ka viņš ir mēģinājis novērst to, ka Lula nāk pie varas, faktiski izvest valsts apvērsumu. Tāpēc tas vēstījums, protams, ir aizgājis citur un arī šeit.
Stensniekungs jau paņēma mikrofonu, es ātri iespraukšos. Es tiešām pēc tā mūsu balsu skaitīšanas haosa un arī nākamajā dienā ieraugot tos rezultātus un nojaušot, kur tad tur potenciāli varētu būt tie opozicionāri, es padomāju, man šķiet arī pirmajā raidījumā uzreiz jau pēc vēlēšanām teicu, ka es brīnos, ka neviens vēl nav pateicis, ka vēlēšanas ir nozagtas, bet es pasteidzos, pateicāt, aicinat arī iziet ielās, nenoliedzot vispār to fiasko, kas mums bija ar balsu skaitīšanu. To paralēli ar 21. gadu Amerikā, viņu nevar neredzēt. Vai jūs paši nesaistāt vispār to, ko toreiz darīja Trumps un to, ko tagad darāt jūs? Ko nozīmē mēs paši? Es esmu pārņēmis kaut partijas identitāti vai tur Aināru vai kaut ko tādu. Ja? Kā, jūs pārstāvat viņu? Viņi nāšās mums pārstāv progresīvos šodien. Es neuzskatu, ka vēlēšanas ir nozagts, un man liekas, ka tā nopietni, nopietni tā neviens neuzskata. Es uzskatu, ka, un to, ja to Iveta Kažoks saka, es atvainojos, tad man tas būtu 25,000 reizes jāsaka, ka sarkanajos un zaļajos laukumiņos ir pilnīgs haoss, plusiņos, mīnusiņos, vai kā mēs viņus tagad mēdzam dēvēt. Un es domāju, ka ikviena vara, un šobrīd tā, protams, ir vienotība, un kas tur koalīcija, te jau tāda vagoniņa, bet viņi visu laiku testē, cik tālu var iet, un ja tu tam nedod apsteidzošu pretsvaru, tas izlaiž saknes, izgāja cauri, paskatīsimies. Kā var būt, kad ir kaut kāds ģenerāla mēģinājums iepriekš, tad ir viena iepriekšējā vēlēšana diena nedarbojās, atkal nedarbojās, bet tad vēlēšana dienā viss būs kārtībā, atkal nedarbojās. Kas tas ir? Bet vēlreiz nenoliedzot šo visu, jūs arī teicāt, piemēram, Aināram Šleseram, ka jūs nedomājat, ka vēlēšanas ir nozagtas. Es nedomāju, ka ir milzīgi tur kaut kāda krāpšanās ar procentiem. Tas, man liekas, fiziski nav iespējams. Un es neticu tādām drausmīgām sazvērestības teorijām. Es domāju, ka ir plusos un mīnusos ir drausmīgs bardaks. Un ja kaut kas var nohalucinēt pa 1%, un tas iziet cauri un nav nekādas pretestības, neviens nekur nepulcējās, neviens nebļauj, tad uz 26. gadu vēlēšanām pa 30% izies cauri. Tā. Un tomēr mēs dzirdam, vēlēšanas ir nozagtas, konkurenti redz paralēlus ar 21. gadu ASV? Nē, noteikti, bet zaudēt ir brieduma pazīme. Tā, pieklājīgi zaudēt. Un līdz ar to tā analoģija ir ļoti tieši. Ja cilvēks nav nobriedis, ja viņš uzvedās kā bērns, kas dusmojās, kas apgāž to galdu, spēles galdu, visi noteikumi negodīgi, viss negodīgi. Nezinu, māsai bija labāks nosacījumi, tāpēc es nespēlēšu šo spēli, gribu uzvarēt, tad metās grīdā, raud. Tad ar laiku mēs iemācāmies. Jūs nesat sajaukus Aināru ar kaut kādu Jeremēju gadījumā, jo principā vēlēšana uzvarētājs saka, ka galīgi nav bijusi vēlēšanas riktīgas. Un tas ir unikāli, tā nekad nav bijis. Vēl noklausīties līdz galam ir brieduma pazīme. Jā, un līdz ar to šī analoģija ļoti tieši. Tieši tā, nemācēt zaudēt ir jāmāk, un arī demokrātija ir stipra, ja tu spējīgs zaudēt un pieņemt šos rezultātus un negraust, teiksim, sistēmu un neapšaubīt to, ka mums ir demokrātiskas vēlēšanas ir notikušas. Sistēma ir nograuta pilnībā, uzticība sistēmai ir nograuta pilnībā, un jūs gribat, lai ik viens samierinās, ka pilnīgi nekas nestrādā, sistēma, kas ir radīta, lai būtu absolūti droši. Vēlēšana iecirkņi tiek apziņot WhatsAppā, ko viņam tagad darīt. Labi, ejam visi mājās. Ja pret šo neviens nepacels balsi, tad, kā? Es nebrīnos, ka jums ir šāda politika. Es nebrīnos absolūti nemaz. Kā nobriedis vīrietis, kurš... Neizvērsīsim šo uz atlikušo stundu. Es nešaubos, ka mēs varētu. Stensniekungs, protams, ka ir atšķirība protestā pret to, ka bija fiasko ar balsu skaitīšanu un frāzē vēlēšanas ir nozagtas, kas izskanēja no Aināra Šlesera. Tā kā es pieņemu, ka par to arī te bija tā saruna, bet Rajevskungs būtu šāda retorika šodien pie šiem pašiem apstākļiem ar balsu skaitīšanu un vispārējo Latvijā, ja nebūtu tas fons ar to, kas notika 21. gadā ASV? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka šajā gadījumā pat tur jau vairāk bija tiešām tajās nekārtībās un visā tajā situācijā, kuras rezultātā mēs redzam, kā amatpersonu galvas ir noripojušas. Tas ir bijis par iemeslu, ka tad varbūt pārskaitam. Jo
Nu, ar Trumpu tam nekāda sakara nav, bet tad, kad tu redzi, ka tas sakrālais process, jo vēlēšanas ir sakrāls process. Starp citu, Trumps bija pirmais prezidents, kurš nepiezvanīja un neapsveica ar uzvaru savu oponentu toreiz. Viņš Bidenam nepiezvanīja. Viņi parasti, tas ir tas moments, kad ir sakrāls process, kur vara nonāk no vienām rokām otrās rokās, un zaudētājs piezvan un pasaka, es tev apsveicu, tu esi uzvarējis, tu esi stiprāks. Un šis ir tas moments, kurš ir jāievēr, ja mēs gribam normāli funkcionējuši demokrātiju, kad arī tā zaude ir jāspēj pieņemt ar attiecīgu stāju. Tā kopumā tādos negatīvos toņos mums tā saruna te iet pat distancējoties no visas vēlēšana stāsta, kas ir pats par sevi nav nekāds priecīgais, bet varbūt pirms mēs ejam, es gribu vēl arī vairāk par tām starpvalstu attiecībām parunāt, pabeidzot par Trumpa faktoru citu valstu politikā. Es jūs izaicinu tos, kam varbūt tas grūtāk nāk, pozitīvā ietekme. Redzat tādu? Jāredz, kaut kas noteikti jāredz no viss. Anžāna kungs. Viennozīmīgi ir arī daudz labas lietas, jo, es domāju, iekšpolitiski bija daudz, kas vajadzīgs no tā, jo Amerika paradoxāla zeme ir daudzi tur grib nokļūt, neskatoties to, ka lamā. Te varbūt vietā citēt Harari, slaveno rastnieku Izraels, kurš stāstīja par to, ka viņš ir tik daudz cilvēku saticis, kas grib Amerikā dzīvot. Arī Vācijā grib, Kanādā, daži, kas Ķīnā un Japānā, bet neviena, kas Krievijā grib dzīvot. Un līdzīgi arī Krievijas propagandas stāsta, ka Amerikā neviens negrib un tā tālāk, bet milzu pūļi mēģināja ielausties Amerikā caur Meksikas robežu, dažādos citādos veidos nokļūt. Bet es domāju, ka tas īsti nebija normāli, ka pasaulē varnākā valsts, ka vienkārši staigā cauri, iet iekšā, kas grib. Cilvēki bez dokumentiem uzturās. Tā kā es domāju, ka tur bija vajadzīgas pārmaiņas. Un tās būs arī ar pozitīvu efektu uz Ameriku. Starptautiskajās attiecībās Trumpa tarifi, protams, par to mēs vispār nepiesaucām. Tas ir pozitīvs? Nē, ir tas arī pozitīvs, bet ir arī negatīvs. Jo 2. aprīlis bija atbrīvošanas diena, kur viņš paziņoja, ka nosaka tarifus, līdz Ķīnai noteica pat 145%, un pēc tam atkāpās. Un, starp citu, arī vēl viens pastāsts ir Wall Street analītiķi, noteikti zināt, izdomāja terminu TACO, Trump always chickens out. Ja Trumps vienmēr nobīsts, bet to nobīsts var nedaudz negantāk tūkot. Bet to tarifus nedaudz vajadzēja vismaz attiecībā uz Ķīnu, pārmācīt Ķīnu, lai mēs paši nedzīvotu Ķīnas veidotā pasaulē. Tālāk, Trumps pirmās prezidentūras laikā, viņš ir pie vainas tam, ka beidzot 2% tērē 2/3 dalībvalstu. Latvija arī bija pilnīgi nolaidusi savu aizsardzību. Latvija 14. gadā tērē zem 1%, nebija bruņu, faktiski nekā nebija. Caurums liels bija Latvijas aizsardzība. Un Trumps saprunāja, toreiz jau pirms vēlēšanām viņš teica, kā viņiem prasīja, Krievija uzbruk Baltijas valstīm, tas bija laikam 15. gads, aizstāvēsiet vai nē, viņš saka, jāskatās, vai maksā vai nemaksā par savu drošību. Un tagad viņš prasa vēl vairāk, 5%, tagad tas viennozīmīgi ir pozitīvi. Es teiktu, ka Putins arī sapurināja, bet nenoliedzam, Trumpa faktors ir tur īpaši varbūt ne uz Latviju, bet uz citām valstīm. Bet ir vēl pāris lietas. Pakistāna ir pieteikusi viņu Nobel miera prēmijai. Beidzot kāds. Jā, beidzot kāds ir. Bet, protams, Trumpa kungu, viņiem ir kas sanāk, ir kas nesanāk, jā. Un viņš patiešām bija vidutājs divu kultūru, Indijas, Pakistānas konflikta atrisināšanā. Tur kaut kāds kredīts viņam jādod. Nākamajā nedēļā tiks parakstīts mierlīgums ar Ruandu un Kongo Demokrātisko republiku. Viņš arī vērsās aktīvi pret islāma valsti Somālijā. Viņš husītu nemierniekiem Jemenā panāca tādu noregulējumu. Ja. Eiropieši sāk beidzot satraukties, ka ir vairāk jātērē arī šeit pie mums. Tā kā, es domāju, pietiekami daudz, ko ir labi atrast arī Trumpa kunga darbībā. Viņš gan pats jau pareģoja, ka viņam par šīm lietām neviens Nobel prēmiju neiedos, bet viņš rakstīja, ka galvenais ir, lai cilvēki novērtē to, ka viņš to ir izdarījis, un lūk, novērtē. Teikmaņkungs, jūs šoreiz pirmais sniedzāties pēc mikrofona. Jā, es domāju par to pozitīvo, ko Trumps varētu panākt arī pasaules politikā. Es varētu domāt, ka viņš mainīs kaut kādu izteiksmes veidu politiskajās aprindās, jo es tiešām neticu, ka kāds viņu mēģinās kopēt. To neviens nedarīs, bet es ceru, ka tomēr arī Eiropā, tā skaitā politiķi pārdomās, vai ir vērts
lietas ļoti gludi, veikli, skaisti noformulēt pietiekami ilgi, lai beigās neviens nevarētu saprast, tad, kad politiķis ir beidzis, ar ko viņš īsti sāka un ko viņš īsti pateica. Man liekas, teiksim, tā Trumpa konkrētība pat gadījumā, ka viņa mainās no rīta līdz vakaram, ja, viņa tomēr ir konkrēti vismaz tajā brīdī, kad viņš viņu pasaka. Nu, tur ir jautājums tiešām, vai viss, kas viņam uz mēles, vai tas ir arī tas, ko viņš domā, nu tā fundamentāli par šo jautājumu? Viņš pilnīgi noteikti to domā, bet viņam vienkārši domas mainās. Nu, viņam vakarā viņš domā vienu, no rīta viņam doma ir pavisam pretēji. Teiksim, arī tarifi, tarifs, starp citu, pēc Amerikas pašas aptaujām 2/3 neatbalsta. Tā kā, jo tarifi, es domāju, daudz arī Amerikā saprot, ka augsti tarifi nozīmētu tālāku inflācijas spirāli. Tur droši vien var jautāt, kurus tarifus no tiem daudziem? Jā, droši. Es droši vien vēl dažas pozitīvas lietas, ja tomēr pievienošu, bet Eiropai ir jau labi, manuprāt, tādā ziņā, ka arī bija laiks nedaudz arī pamosties no tā, ka tiešām pašiem jāinvestē savā aizsardzībā. Protams, arī te ir Putina faktors palīdzējis, diemžēl, bet arī Trumpa faktors šeit konkrēti pasakot, ka nevajag gaidīt, ka Amerika palīdzēs, tad pašiem jātiek galā. Tas motivēja, tas sapurināja, tas iedeva, un tas noteikti attīstīs arī šeit gan aizsardzību, bet arī aizsardzības industriju iespējams tā pamatīgāk, lai nebūtu tik līdzatkarīgiem. Un arī, es domāju, tā no negatīvā, tas, kas Amerikā un varbūt tur vairs tik daudz negribēs braukt, vairāk gribēs braukt uz Eiropu, bet arī no Amerikas, arī no universitātēm, kuras tiešām man arī ļoti žēl. Arī mēs šobrīd dzirdam tendences, ka tā kā tie gudrākie un tā teikt gudrākas galvas arī tiecās vairāk uz Eiropu, tad braukt uz Eiropas universitātēm. Eiropai labāk. Labi, vēl labais, lūdzu. Tas 5. vai kurš tas bija 6. 7. novembris. Man jau bija tur pilns telefons, bet redzi, tā Trumpa ar apsveikumiem, tur neeskandidēju. Tajā Trumpa uzvarā? Jā, es biju riktīgi nobažījies, kas notiks, ja turpināsies vienkārši demokrātus uznāciens. Un Trumps jau neradās tukšā vietā tieši šajās vēlēšanās. Kā viņš varēja uzvarēt, ka demokrātiem viss tiesas sistēma, viss lēmēji var, izpildu var, mēdī, Hollywood, viss pret. Viņš paņem un uzvar. Bet es domāju, ka Trumps ir tādu lielu grūdienu devis tai latviešu apskaužamajā svētītajā nesteigsimies ieviest visu, ko Eiropa mums saka, jo mēs labi redzam, ka Eiropā daudz kas beidzās, pie mums vēl nepaspējas sākties, tur 72 dzimumi, vai neviens vairs apkārt piemineklim uz vienu ceļu nerāpo, tur Black Lives Matter un piepeši man te dzīves biedrai meitai klasē, ja kaut kādi no 30 bērniem 15 nejūtās savā ķermenī, tad tagad tikai kā 2 vairs nejūtās savā ķermenī. Kaut kāds, tu pilnīgi no negaidītām vietām, tu konstatēji, ka tas 5. 6. neatceros, kurš novembris ir iedesis mums ļoti lielas pārmaiņas. Tad jūs sakāt ar to, ka Trumpam ir nostāja tāda, kā jūs pat arī formulējot visos šajos jautājumos Latvijā, arī tagad automātiski vairākumam tāda ir? Jā, tieši tā ir, un ļoti daudziem atverās acis uz zaļā kursa ārprātu. Un cilvēki daudz pamostās, bet daudz arī nebija aizmiguši, viņi vienkārši gaidīja, kas notiks. Gribat kaut ko atbildēt, pirms es dodu Rieskungam? Ne? Mums vajag tomēr 2 mikrofonus šajā galā. Ja būtu kaut kas saprātīgs, tad varētu atbildēt, bet tā kā... Skatos, jums tādu padaudz ļoti kvēlu fanu Lietuvas, viņi ar autobusiem, cerams ar autobusiem vai velosipēdiem atbrauc. Vispār vairāk nelīst. Būsim pateicīgi par to, nezaimosim to, ka nelīst. Divas lietas. Es domāju, ka viena lieta, ka Trumps ir izņēmis no mutes un no apgrozības mūsu politiķiem šo 5. pantu maģisko. Jo mums vienmēr aizsardzība 5. pants, un tagad, kad es skatos, kad viens otrs politiķis sāk stāstīt par 5. pantu,
ko, tu tam tici, tā tiešām tici tam, ko tu saki. Un līdz ar to tas ir labi, tas arī maina to mentālo procesu, ka cilvēki sāk risināt problēmu, un politiķi ir spiesti risināt šo problēmu, kad ir atņemta tā 5. panta maģija. Bet otra lieta ir, mums, viņš sāk taupības šo savu USAID politikas pārskatīšanu, un tas, ka tā nauda neieplūst par to, par ko Ēriks runāja, tās visas idejas, viņas jau tiek iepludinātas kopā ar naudu. Un tas, ka USAID ir bišķi parevidēts un tā naudas plūsma ir samazināta visām šīm jocīgajām idejām, tas, es domāju, arī nāk tikai mums pa labu. Jo, kad ir nekontrolētas naudas plūsmas ar nekontrolētām idejām, tas ir abos gadījumos, gan tad, kad tas nāca no Krievijas, ļoti slikti, arī tad, kad tas nāk no Amerikas, arī ļoti slikti priekš mums. Ančēnkungs krata galvu, cik mērķiecīgi tā revidēšana tajā USAID ir bijusi? Es domāju, tas USAID tā ir liela katastrofa pasaulē. Tā ir tas, ka ir vai tas, ka nav? Tas, ka nav. Tas, ka netiek sniegt palīdzība cilvēkiem, kas ir badā, mirst no slimībām. Arī Latvijā ieteikumi bija uz rehabilitācijas iestādēm, kas rehabilitē Ukrainas karavīrus. Tas nav nekas labs. Un vēl viena lieta, protams, atkal, ja mēs pie sliktā pārējām, jo Trumpkungs ar vienu roku dod, ar otru viņš ņem. Viņš nav ne melns, ne balts. Tas, es domāju, svarīgi atzīmēt. Vēl viena lieta, runājām vai ne, par universitātēm. Tas ir viens no labākajām lietām, kas Amerikā ir. Pasaulē labākās universitātes, Harvard, Stanford, Kolumbija, daudz citas, neļauj studentiem ārvalstu doties uz turieni. Ja. Cilvēki ir, kas tiek atņemts vīzas. Tālāk vēl viena milzīga kļūda ir Amerikas balss, faktiski viena likvidēšana, bet uz to iet. Tad tas bija tas, ar kurieni okupācijas laikā latvieši ieguva informāciju. Un to jau aizpilda citi. Aizpilda Krievija savu RT, Ķīna ar savu CGTN vai vēl līdzīgiem kanāliem, vai Katara ar Al Jazeera. Un tas nāk pa sliktu ASV maigai varai un arī demokrātijas stāvoklim pasaulē. Tās nav gluži labas lietas, kur viņš griež nost. To nevajadzēja. Nav tik traki ar tām universitātēm. Man puika, paldies Dievam, vai man par nelaimi finansiālā aspektā ir Houstonas Rīs universitātē, kur Aerospace kā reiz viņš briesmīgi par kosmosu un interesējās un tādām lietām par raķešu būvniecību. Un tas, kad viņiem neizsniedz vīzes, faktiski nevienam no Eiropas, tas ir vienkārši viņi pārbūvē šobrīd sistēmu, kā vairāk informācijas ievilkt no sociāliem kontiem, ar ko tu draudzējies, kādas bildes un tā. Bet tas ir jautājums, ko viņš man pats apstiprināja, kas atrisināsies, un viņš septembrī biļetes ir, un viņš visur brauks. Bet, ko viņš vēl man teica, un es viņā ļoti ieklausos, viņš tāds, man liekas, ir IQ 400, atšķirībā no man 300, ja. Tad viņš pats ļoti teica, ka es ļoti gribu būt universitātē, kurā pirmajā vietā ir izcilība un zināšanas. Un nevis pirmajā vietā ir tur mītiņa, karoga vicināšana, tur free tas vai free šitas. Bet tad, kad jūs teicāt, skatās, ar ko draudzējās, tas ir kā domāts? Droši vien, ka nevajadzētu ar Arafat kā uz ceļiem rāpot Palestīnas mītiņā, tad varētu būt, ka tomēr to vīzu kaut kā nedabū. Bet te redz, tā problēma ir kāda, ka, ja tiks pārbaudīt sociālai tīkli, konti, kam būs vistīrākie? Ķīniešiem. Tur aizliegts vienkārši, nav tāds eks. Ja, vai... tas ir vienkārši, es domāju, ka tas ir vienkārši izņēmums, pievēršam uzmanību ķīniešu studentiem, algoritmum veidojam savādāk priekš ķīniešiem. Tas ir atrisināms vienā veidā. Vēl viena lieta pa universitātēm ir, ka federālai granti tiek atņemti, ja, jo ir lietas universitātes, ko dara, ko biznesa nekad nedarīs. Tas ir milzīgas investīcijas gadiem ilgs, un te ir risks par to, ka ASV universitātes var zaudēt ne tikai konkurētspēju, bet arī labāko zinātnieku. Un daļā, brauc uz Eiropu. Stenā es tā domāju, ka baigi neatņems. Es pieņemu, ka tur kaut kā ģenderu studijām varētu būt nedaudz problēma. Ņem nos, diemžēl, visu, gan mikrobioloģija, gan medicīna, tikai tāpēc, ka tā ir Harvarda vai vēl kāda cita, kas nepatīk. Labi, ļoti spilgti iezīmēja šī tēma. Mums, Teikmeņkungs, atgriežoties pie tā, ko jūs teicāt, ka varbūt, protams, starptautiskās attiecības politiķu šie izteikumi tur tiešām nereti ir vairāk mājienu un dažādu simbolisku norāžu nekā tiešuma. Jūs sakāt, Trumps varētu būt ieviesis šo tiešumu.
vienlaikus mēs to dzirdam kā ļoti, neviens pat neslēpjoties, tā arī saka, ka Trumpam vajag pielīst, viņam vajag glaimot, viņam vajag izpatikt. Kāds tur tiešums? Es domāju, tā ir vienkārši diplomātiska valoda. Tur, teiksim tā, cilvēki tiekās, līderi tiekās, viņi apmēram var paredzēt, ko otrs līderis vēlētos dzirdēt, kāds ir viņa psiholoģiskais portrets, un viņi ir gatavi pieņemt šo psiholoģisko portretu, un viņi izmanto tādā veidā, lai realizētu savas valsts intereses. Man teiksim, nāk atmiņā pirms dažiem gadiem, kad vēl Trumpa pirmajā periodā, kad tur aizbrauca Junkers kā komisijas priekšsēdētājs. Un viņam bija ļoti veiksmīga tikšanās ar Trumpu, un beigās arī tika uz to brīdi vismaz atrisināt tirdzniecības jautājumu. Amerika varēja piegādāt Eiropā mazliet vairāk sojas pupiņas, tika nolaists tarifs nedaudz krabjiem, un principā viss tirdzniecības starp Eiropu un Ameriku bija sakārtot. Var jau būt, ka tas bija tādēļ, ka viņš bija uzlicis Latvijas prezidentūras šlipsti, iespējams, pie tikšanās, bet, pieņemsim, ka tā šlipsti viņam nesa laimi un nesa veiksmi sarunās. Bet viņš izmantoja diplomātiski, tieši tāpat, kā to darīja Makrons, tieši tāpat, kā to darīja Kirš Starmers, izmantoja sarunas veidu, kas... Tātad tie nav laimi, tā ir diplomātija. Tas tā kā paturpinot... Diplomātija nav mirusi. Jā, paturpinot to, ka tev jāsaprot, ar ko tu sarunājies. Un līdz ar to, ja tas ir, tā kā mēs runājam par zaudēšanu, pārēju, varēšanu, nevarēšanu, tā kā bērnu, ja tu sarunājies ar bērnu, tad tu arī apzinies, kā tu ar viņu runā. Tu, piemēram, nepasaka viņam konkrēti nē, vai neaizliec kaut ko, vai nepretojies, tu drīzāk, sāki piedāvāt viņam kaut kādas izvēles, it kā šķetams, un tad viņš uzstājies pa vienu, tad tu saki malacis, laba izvēle. Tad doturamies tur līdz ar to, ja domāju, ka diplomāti un arī citi politiķi apzinās to, ka viņi sarunājās ar nenobriedušu cilvēku, tādā ziņā raksturā, tad viņi tādā veidā arī sarunājās. Bet kā? Tā ir diplomātija. Citiem vārdiem tā ir manipulācija. Man te bieži pārmet, tu tur esi reklāmists manipulātors, bet mēs beidzam manipulēt, ka mūs nolaiž tur 1,5 metra zem zemes bērni ar vecākiem, sievas ar vīriem, otrādāk un starp valstu attiecībās to vienkārši sauc par diplomātiju. Redzot Zeļensku, Trumpa preses konferenci, bija pilnīgi skaidrs, tur ir viens iznākums, un ir pilnīgi skaidrs, kā varēja būt cits iznākums, ja vien tas nebija dzelžaini iestudēts, ka tiešām jūs esat spēcīga personība, es daudz no jums esmu mācījies, un tāda ir pilnīgi citās sliedēs, vai kā tu brauc, tu nezini, kas viņš ir, Oleksandra, tu nezini, pie kā tu brauc, tu ar viņu esi ticies, tu esi miljonus stundas video ar viņu noskatījies, bet dabīgi, kā savādāk, bet dabīgi. Kā savādāk? Redziet, tā, ka katrs jau ir citādāks. Ja, un, es nedomāju, ka Trumpa kungs ir gluži nenobriedis, varbūt viņš pārbriedis ir drīzāk, bet katrs ir citādāks. Mēs viņu zinām labi, bet katram savu specifiku. Piemēram, Putins. Viņš arī ārkārtīgi specifisks cilvēks, acīm redzam ļauns dažādā veidā, un te man patīk George Bush jaunākais, kā viņš stāstīja, kā viņš saprata, kas ir Putins. Proti, atcerēsimies, tas bija laikam 2001. gads Slovenijā, ka viņam žurnālists prasīja, vai jūs uzticaties Putinam. Un viņš teica, jā, es ieskatījos tam vīram acīs un redzēju viņa dvēseli un sapratu, ka tas ir cilvēks, kuram var ticēt. Un pēc tam Bušam tika vaicāts dažus gadus vēlāk, kā viņš Putinu saprata. Un tad Bušs stāstīja, Putins bija ciemos pie viņa, un Buša ģimene iepazīstināja ar savu skotu terjeru sunīti, Bārniju. Ja? Un Putins skatās uz to Bārniju un saka, tas ir suns. un pēc tam, kad Bušs aizbrauca ciemos uz Krieviju un satika Putinu tur, tad Putins iepazīstināja savu suni Konī. Tas bija tāds liels labradors melns. Viņš saka, lūk, Konī, lielāks, stiprāks, spēcīgāks nekā Bārnijs. Un tad viņš saprata, kas ir Putins, kā ar Putinu, ka viņam ir vienmēr jābūt lielākam, stiprākam, spēcīgākam. Es domāju, tie algoritmi, kā ar Trumpu strādāt, ir pat zināmāk nekā ar Putinu.
Un, Japānas delegācija nesen, ka premjeras bija ciemos, viņi tika apmācīti, ka jāsāk ar secinājumiem, un viss jāsaka vienkārši. Bija kam sanāca, bija kam nesanāca. Makronam ļoti labi sanāca. Viņš glaudīja Trumpu rokas, lika virsū, mierināja viņu, vai ne, tur ik pa brīdim. Bija kam nesanāca, Zelenskim ļoti nesanāca, Cirilam Ramafosam no Dienvidāfrikas nesanāca. Tur pat bija vesels slasts, video tika atskaņots, un tur bija, jā, pavisam interesanti. Nesanāca daudziem, bet es tikai gribētu piezīmēt, ka tā leģendārā tikšanās Ovālajā kabinetā Zelenskim, tā Ukrainai bija ļoti veiksmīga. Viņas tikšanās rezultāts bija ārkārtīgi veiksmīgs Ukrainai, jo netika parakstīts sagatavotais līgums tajā brīdī. Nē, tur ir par to mierināšanu ir tā viena nianse, kad Japāņi pirms šīs tikšanās drusku nomet no savus obligāciju krājumus amerikāņu, jo viņi parādīja, ko nozīmē cietā vara, kad vienkārši Amerikai parāds kļuva dārgāks, un tie ir miljardi, un te ir tā lieta, ka Trumps ļoti labi saprot, es domāju, viss pārējais ir politika, un cik viņš saprot politiku, viņš saprot politiku tajā savā elektorālās bāzes ietvaros, bet tas, ko viņš tiešām labi saprot, tā ir nauda. Nauda un vēlreiz nauda. Un tajā gan insider tradings, gan visas tās koini, ko viņa visu ģimeni ir izlaidusi, gan viss šīs svārstības ar Amerikas parādu, gan tad, kad viņš, atceries, kad komentēja, kad bija pēc 2. aprīļa, pēc tās Liberation Day, ka viņš teica, un cik tu tur viņi sēdēja kompānija, cik tu miljārdus nopelnīji, cik tu miljārdus uz šito, kas ir insider tradings, viss tādā riebīgākajā veidā. Un es domāju, ka tā saruna Trumpi pa naudu. To viņš saprot. Kam viņa ir, un ja viņas nav? Redzi, es saprotu, viens ir, vai tev ir nauda, otrs, vai tev ir kaut kāds substitūts, ko tu vari piedāvāt, jau kaut kādu darījumu. Un šī tā lielākā problēma, kas man šķiet ir mums, ka mēs nemākam šajā, tāpēc mums arī ekonomika īsti neaug, ka mēs nemākam politiskā līmenī domāt un runāt par naudu. Naudas mums patiešām nav, bet mums ir iespēja dažādi attiekties pret Amerikas prezidentu. Un ne jau Trumps lasa tos politiķu tvītus kaut vai pirms 5 gadiem, vai tur, kad vai šitas mērķis labi, ka netika pie vāras, bet Amerikas vēstniecība viņas visu lasa. Viņi zina, kas notiek, kurš politiķis kādas tvītus ir dzēsis, un kas saka, Trumps ir neparedzams, viņš ir super paredzams, ja tu zini, ka viss balstās ka viņš ir šovmens, un tas šovmens ir balstīts ego. Virsraksts pirmajās rindās, kā te pareizi tika pieminēts. Un pēc Zelenska mītiņa, tur politologa ekspertis, ārprāts, viss beidzies, čau. Es reklāmists, man drusku vairāk, kad psiholoģija, tur kāds aspekts jāzina. Es saku, kāds beidzies, skaidrs, ka tas ir orangutānu bars nosacīt, jaunulis sacentās tajā stēringa kontest, atrāvās bišķi pa muguru, tas irmais norūcās, tika atjaunot kārtību, un vispēc to atvainu, un mēs jau tā nedomāju, viss būs labi, un tieši tā arī bija. Labi, bet jūs pieminējāt par vecajiem tvītiem, savulaik kaut kādiem dzēstējiem, tas varbūt ir cits, bet tagad es arī esmu dzirdējis, manuprāt, arī no jūsu partijas pārmetums, ka mūsu politiķi tur lamā Trumpu, un mums taču ir strateģiskais partners. Nelamā. Man šķiet, ka žurnālisti tā cenšas kādreiz arī kādu kritisku piezīmi izvilināt, un tas ir neiespējami. Mūsu politiķi, es neatceros, kad par ko ir bijis tā, ka kaut kādu kritiku no amatpersonām, vienīgā kritika man šķiet, ja to var tā uztvert, ir bijis tās mieriņas, tās piezīmes uz tās aploksnītes, kas viņai bija pēc tikšanās ar prezidentu, kas arī nebija paredzēts, ka to kāds izlasīs. Es aizbraukšu mājās, neiešu gulēt, es speciāli paskatīšos. Es jums rītā atsūtīšu veselu lērumu. Viss pilns spektrs būs. Protams, kurš vēl ministrs tur piedalās Palestīnas mītiņā un tā tālāk. Tur tā. Tas tomēr nav gluži tas, ko es teicu, vai ne? Dosimies pēc citiem. Bet es domāju, ka Trump kungam īpaši neinteresē ne tāda Latvija, ne Lietuva, ne Igaunija. Nesen Heksets aizsardzības sekretārs izteicās, ka Baltijas valsts ir viena no parauga sabiedrotajiem līdz ar Poliju un līdz valstīm. Un pamatā interesē tie 5%. Tur gribētos tāda skaidrāka rīcība, jo tikko valdība nolēma 4,35, nezinu, kāpēc vēl nav 5. Pirms tam, man arī tiešām šķiet, ka bija viens brīdis, kad jau bija pateikts, ka būs tie 5. Tagad nav.
tas, ko nolēma ministra kabineta protokola lēmumā, bija plāno virzīties. Ko nozīmē plāno virzīties? Pieņemot budžetu. Nu, kad pieņems, tad būs jūsu vārdi Dieva ausī, lai būtu 5. Nu, nebūs taču nākamajā 5. Es gribēju papildināt par to, ka nekritizē. Nu, protams, kā atbildīgi politiķi saprot, ka attiecības jāveido ar Ameriku, saprot arī, ka varbūt ar to skaļāku kritiku tas jau īpaši nelīdzēs, jo arī apzinās Trumpa personālijas, un tas jau ir diezgan tāda pamatota diplomātiska uzvedība. Jums jau kā reiz bija tas video, ko es pieminēju pēc tās viņa inaugurācijas, tur nebija pēc tam kaut kādas atskaņas, ka šitā nevajag par Trumpu? Nu, es nezinu, nemēģināju uz ASV braukt pēdējā laikā. Nē, es domāju, tepat no vietējiem kolēģiem politikā. Nē, protams, ka, piemēram, tribīnē runājot, man bija arī tāda sajūta, ka mēs tā kā visi runājam ap to ziloni istabā, bet neviens viņu īsti nenosauc. Ja? Un, es teikšu, no kolēģiem bija labs piezīmes par to, ka mēs vispār par šo runājam, bet, ziniet, tas nenozīmē to, ka ir jāgrauj tā kā diplomātiskas attiecības, jo tieši tā ar vēl vairāk, es pat teiktu, mēs vēl intensīvāk strādājam, vismaz parlamentā, arī starpparlamentu sadarbības grupā, kas ir ar ASV un Latvijas parlamenta, mēs vēl intensīvāk šobrīd strādājam diplomātiski un tiekamies un vairāk kongresmeņus uzrunājam, tāpēc, ka apzināmies, ka šeit tieši šajā brīdī arvien vairāk tas arī ir jādara. Bet pastāmies vēsturē, Kims Čenuns un Donalds Trumps, viņi tikās 3 reizes, un pirms tam vienu nosauc par trako suni, un otru par raķešu vīru. Tā kā, vienmēr ir iespēja pat tādas lietas piemirst. Tā kā viņam varbūt tiešām maz rūp. Nu, ja grib piemirst, jā. Un tad es kaut kur esmu dzirdējis to sauklu, ka nedod Dievs ar Rīgā pie varas trumpisti var nonākt. Kas vēl var būt sliktāk šie trumpisti, kas apdraud gan pilsētas, gan Latviju? Nu, redziet, nenonāca. Tad katastrofa. Labi, es pie mūsu žurnālistu mīļākās sadaļas fake news. Mantojums jau no Trumpa pirmās prezidentūras KPVLV ļoti veiksmīgi iedzīvināja, un tas, es domāju, noteikti ir uz palikšanu, bet ja paraugās Trumpa sarunas ar presi tagad otrajā prezidentūrā, Anžānkungs, jūs minējāt, tur ir atvērtāk, viņš komentē visu, jā, tas tā ir, vienlaikus mēs redzam, pie katra kritiskā ir jautājumi, kur mediju jūs pārstāvjat? Tas ir tas, kas tūlīt bankrotēs, to neviens neskatās, un ļoti slikts jautājums, kauns. Viņš ir gājis, es teiktu, vēl soli tālāk šobrīd attiecībās ar medijiem, uz tās kartakas, ne? Es teiktu, ka nekas jauns nav. Protams, viņš ir dziļāk gājis tajā visā, jo arī visa šī administrācija, viņi ir daudz sagatavotāka. Heritage Foundation uztaisīja uz 1000 lapām tādu biezu grāmatu 2025. gada programmu. Kas ir jādara? Tā, kad cilvēki ir, tad nebūs tādas pārmaiņas. Protams, Ilons Masks aizgāja, Nacionālās drošības padomnieks pēc Signāla Gates aizgāja. Noteikti, ka vēl būs kādas pārmaiņas, bet viņi ir daudz saliedētāki. Tostarp arī preses komanda. Tātad tiek tiktokeri aicināti arī šie preses istabā iekšā vienās no pirmajām rindām. Viņš labprātāk runā arī ar dažādiem sociālo mediju personāžiem, kā sauc... Joe Rogans? Jā, arī Joe Rogan un citiem podcasteriem. Viņš ir mainījis, protams, diezgan pamatīgi, bet tās piezīmes, protams, turpinās, kādas viņas bija. CNN tiek regulāri kritizēts citi, ka viņš ar tādiem nerunās, ka jūs neviens neskatās. Tas, protams, nav patīkami. Un tas gan rāda tādu plašāku rezonanci arī citu vietu pasaulē, vai ne? Tas, ko mēs redzam arī pie mums, ka tagad faktiski katrs ir mēdījis. Katrs var uzfilmēt, nav vairs, gadi 10, 20 atpakaļ, kad tikai 20 vajadzēja speciālu aparatūru, lai kaut ko kvalitatīvu izdarītu, un tas nojauc robežas un mazina mediju leģitimitāti. Tad kam mēs varam ticēt? Tas nav Trumpa faktors, tas vienkārši ir mūsu laikmets. Teikmeņkungs, kā jums šķiet, Trumpa prezidentūrā grūtāk ir diplomātiem vai žurnālistiem? Diplomātiem, es domāju, viņiem ir savs darbs, ko viņi dara, un viņi turpinās darīt. Un, viņiem varbūt kaut kas, protams, ir mainījies, bet nepilnīgi šai ziņā noteikti žurnālistiem ir grūtāk, jo rodās, teiksim, jauni personāži, kuri ietekmē sabiedrisko domu.
Nu, kaut vai, ja ņem to pašu Izraels un Irānas konfliktu, tad būtībā tas, kādā veidā tiek pieņemti lēmumi, kaut kādā mērā ietekmē, teiksim, Jeff Rogan vai Tucker Carlson vai Marks Levins, ja? Un ko viņi pasaka Amerikas sabiedrībai, tam ir ietekme, kad un kurā brīdī tiek paziņots lēmums, vai vismaz tiek paziņots, ka lēmums tiks pieņemts kaut kāds. Ja? Tas nozīmē, ka šī sasaisti ar medijiem ir ciešāka, bet ne visiem, bet pēc izvēles. Kurš būs tas izredzētais? Nu, šeit sākās mediju cīņa, es domāju, par to, lai viņi nokļūtu pirmajā rindā. Es sākumā ar Ieskungam, un tad mēs pie maniem abiem politiķiem blakus. Tad, kad stādījā priekšā teica, ka es esmu teicis, ka normalizēja, ka Trumps atgriež kaut kādu realitāti, nu tad lūk, viņš ir atgriezis realitāti tādā ziņā, ka politiķim ir atkal jākomunicē patiešo ar savu vēlētāju. Tā kā viņš no Trumps to parāda kā paraugu. Un sociālos mēdījos ļoti grūti nofeikot. Nu, ja tu esi dumšs, tad sociālajos mēdījos tas parādās uzreiz. Ja tev nav ko teikt, tas parādās sociālajos mēdījos uzreiz. Un tā problēma bija, ka pirmkārt mēdī ideoloģizējās ļoti, un otrs ir politiķis ļoti sāk slēpties aiz konsultantiem, padomniekiem, un mēs galā bijām vienu brīdi pazaudējuši, kāds ir realitāte tas cilvēks, par kuru mēs balsojam, un kas ir viņa tēls. Nu, šo lielo aizu viņš ir tā kā aizvērs ciet. Katrā ziņā noteikti man kāds nepiekritīs, bet es arī, cik sekojot Amerikas kanāliem, man šķiet, mums te ir vēl ļoti objektīvi viss tas, cik tur ir ārkārtīgi patiešām divas nometnes, un tas nav labi nevienā virzienā. Tur atmet ar roku, es saprotu, bet tā, nav, es pieņemu, ka ir gana populāra sabiedrībā lamāt žurnālistus, acīm redzot, ne visā sabiedrības daļā progresīvie, piemēram, to nedara, jo jūsu vēlētājiem tas nav pieņemami. Lamāt žurnālistus. Jā, nebijām iedomājušies. Tam es neticu. Noteikti katrs politiķis to ir iedomājies. Labāk, nē, bet īstenībā tas ir tas viens Trumpa faktors, viens no daudziem ļoti negatīviem, neapšaubāmi ir apšaubīt ne tikai vēlēšanas vispār demokrātiju, bet arī apšaubīt žurnālistus un tiešā veidā brūkt virsū un attiecīgi runāt par alternatīviem faktiem un visu to. Un šis ir tas, kas ir ļoti satraucoši, ja mēs šādu arī sāksim pārņemt un piekopt, ka mēs, teiksim, ka stāsta, nezinu, ko ir tīpaši sabiedriskie mēdīji, ja? Ja tas uzbrukums, kas ir, piemēram, no šeit Trumpa atdarinātājiem, viņš jau ir arī uz sabiedriskiem mēdījiem visu laiku teikt, ka kur mani nesauc, kur nerunā, stāsta muļķības, un tas ir tas satraucošais. Prāt, tiklīdz mēs neticēsim arī sabiedriskām mēdījām, tad diezgan šoki tai demokrātijai, jo tad tieši tā sociālajie tīkli ienāks vietā, un viņiem savukārt katrs izvēlēsies, kam ticēt, un tie būs ne tikai divas nometas, bet ļoti daudz mazie burbuļi, kur katrs tic, kam viņš grib, un viņiem blakus stāvošais arī skatās to pašu, un tad viņi it kā viņiem tas liekas paties, un tas nekas labs nebūs. Ja mikrofons stāvēt uz galda, es esmu pārliecināta, ka Stenzeniekungs jau būtu paņēmis, tāpēc dosim viņam. Jā, jūs sakat, ka tas ir kaut kāds konstants, tā ir kaut kāda konstanta, kas sabiedriskajiem mēdījiem un žurnālistiem vajag ticēt, un viņus nedrīkst apšaubīt. Un ka citādi ienāks sociālie mēdīji, bet labrīt, viņi vispār jau kaut kā ir ienākuši. Man laikam vairāk sekotāji nekā dienā, jebkad tirāža ir bijusi, un tā ir daudziem. Bet es brīnos par mēdījiem vai žurnālistiem, ne visiem, bet atsevišķiem, ka viņi nenolasa to saikni, un Tatarenkos upe turpina apvainoties, ka sabiedrība nenovērtē un neusticās, un kur mēs nonāksim, ja šitā turpināsies. Viņi nenojauš, tā kā nesaist kopā, ka tu sit Helmanu dabū atpakaļ no ogras, vai tas notiek plašākā mērogā. Tā ir kaut kāda objektīvā realitāte,
laiks mainās, laikmeti mainās, tehnoloģijas mainās un veids, kādā komunicēt caur tehnoloģiskām ierīcēm, arī mainās. Nu, vienkārši tas ir jāpieņem un mēdījiem ļoti bīstami, kā mēs to redzējām. Amerikas vēlēšanās, Latvijā vēl neredzējām, bet iespējams ir nopozicionēties, ka tagad mēs esam kreisi demokrāti, liberāli, un tajā brīdī, kad varas aizbergs griežās otrādāk, tu dabū iekšās. Vienkārši tas tā ir, tas ir neizbēgami. Bet mediji nenoliedzami mainās vienlaikus. Jūsu partija ļoti aktīvi sociālajos tīklos. Ja mēs paskatāmies uz to pašu Šleserkunga timeline, teiksim, nelatviski, tur ir gana daudz arī tā paša Latvijas televīzijas satura. Tur ir fragmenti no diskusijām, no ziņām, ar kritiku valdībai, ar publicētajiem reitingiem, kas ir jums par labu. Tātad tas pats mūsu saturs un tiek atzīts un tiek pavairots no jūsu puses. Nav nemaz tik peļams, ja? Viss cieņa, tas vienkārši pirms gada sāka, vai pirms pusotra gada sāka mainīties. Nu, vienkārši jums arī ir ļoti laba oža, un nu, saprot, kad viss cieņa un asas prāts, kā žilete, un nu, vienkārši viņi, ja turpināt neaicināt... Mēs pārējām jūsu nometnē, tā jūs sakāt šobrīd, ja? Jā. Nu, es atļaušos vienpersoniski teikt, ka... Tā tikai jūsu sajūta, tāda mēs tomēr nejūtamies nevienā nometnē. Tiešām, jo tu vairāk pozicionējies un Amerikas mēdī, pamatstraumas mēdī tiešām bija ļoti kreisi un pat, nu, Holivuda vispār kreisi, tur, ja tev nav bērns, tur transpersona, tad tu vispār neesi normāls aktieris Holivudas. Un jo tu ciešāk nopozicionējies vienā virzienā, jo pie situācijas maiņas tu dabū atsitienu. Tā ir fizika un tā ir socioloģija. Nu, vienalga psiholoģija, ja tu tā gribi. Mums ir jāpozicionējās uz beigām pamazām. Es tagad nemēģināšu droši vien atbildēt uz visu to, kas izskanēja, bet izejot vienu ātro riņķi, nu, no tā, ko mēs šodien pieminējām, no tā, ko varbūt arī vēl nepieminējām, cik daudz no tām izmaiņām, par ko jūs runājāt, tās ir paliekošas, un kuras varbūt paies Trumpa laiks, un katra politiķa laiks paies arī viņa, un tās tad aizies ar viņu. Teikmeņkungs, sāksim no jūsu puses. Es domāju, kaut kas noteikti paliks paliekošs līderu komunikācijā ar sabiedrību, nu vismaz Amerikā. Es domāju, ka paliks paliekošs iespējas uz demokrātiem, uz demokrātu partiju, jo šobrīd, acīm redzami, demokrāta partija pārdzīvo tādu līderības krīzi. Nu nav tur neviena līdera, kas reāli var nostāties pretī republikāņiem, un viņiem ir akūti, steidzīgi nepieciešams izstrādāt kaut kādu stratēģiju jau, teiksim, uz vidustermiņu vēlēšanām un pēc tam uz nākamajām vēlēšanām. Tā kā tas ir tas, kas paliks. Kas paliks no izmaiņām ekonomikā? Nu, šeit es neriskēšu teikt, ka daudz kas paliks, jo investori neplāno savas investīcijas 4 gados. Viņiem ir daudz ilgāks laiks plānošanā. Tāpēc, teiksim, cik ietekmīga un paliekoši būs visi tie aicinājumi investēt Amerikā, kaut kas, protams, arī būs, bet es nedomāju, ka sāksies kaut kāds milzīgs vilnis. Kā beigsies tarifu kari? Nu, lai viņi vispirms nonāk līdz kaut kādam risinājumam, un tad mēs redzēsim, vai tā ir tikai kosmētika, vai tur kaut kas arī nopietns mainīsies. Es domāju, skaidrs, ka, teiksim, galvenais jautājums ir Ķīna. Eiropa nebūs viegls partneris, Amerikai pilnīgi skaidrs, ka nebūs, un tik ātri viņi arī tās sarunas nebeigsies, bet galvenais partneris tiešām šeit ir Ķīna, un tāpēc arī lielais jautājums, kā atrisināsies tarifu kari ar Ķīnu. Kas ir paliekoši, kas ir pārējoši? Es domāju, ka Amerikas politikā būs magas kustība, nekur nepazudīs arī pēc Trumpa. Viņi ir ļoti tomēr spēcīgi no tāda ideoloģiskā ziņā, un līdz ar to es domāju, ka ar to rēķināsies gan demokrāti, gan republikāņi, un viņi arī varētu būt tā, ko mēģinās arī kopēt politiķi citās valstīs, jo Make America Great Again, tas ir jaudīgs lozungs, kuru var gribēties kopēt.
Es domāju, ka Trumps ir ietekmīgākais ASV prezidents kopš Franklina Delano Roosevelta, kurš 4 reizes tika ievēlēts amatā. Es domāju, ka Amerika paliks sociāli konservatīvāka, būs noslēgtāka pa migrāciju, nebūs tā, ka tagad taisīs vaļā migrācijas vārtus, un ekonomiski liberālāk, tagad mazāk nodokļi, un ārpolitikā Amerika paliks vairāk uz interesēm balstīt. Arī to būs grūtāk pavērst atpakaļ. Protams, Trumps šobrīd valda ar izpildu rīkojumiem, viņš kongresā īpaši daudz ko nenes. Un starptautisko politiku, es domāju, ka tuvākie mēneši un gadi vēl rādīs. Es domāju, ka viņš ar vienu roku dod, ar otru ņem. Tas, kas nav labi, ir viņa neizlēmība. Diezgan liela, jo viņš stingri runā, bet maz dara. Un tas par Ukrainu, kas ir noticis, tas nav labi. Amerika nav piešķīrusi papildus palīdzību militāru, nav kongress neko apstiprinājis. Tas ir Baidena mantojums, kas šobrīd palīdz Ukrainai. Un mēs jau piesaucām 5. pantu, par to man ir tiešām bail. To mēs redzam šobrīd, ka Trumps no G7 samata aizlaidās ātrāk no Kanādas, lai uz situācijas istabu dotos. Viņš nespēja pieņemt lēmumu, kas notiek, ja Krievija uzbruk kādai NATO dalībvalstī. Tas ir lielais jautājums, tāpēc es domāju, tur vēl ir neskaidri. Bet tad sociāli konservatīvāka, pašinteresētāka Amerika, es domāju, ka būs grūti pilnībā pagriezt Ameriku atpakaļ. Un pārējo pasauli? Es domāju, ka Eiropā noteikti paliekošais būs stiprāka Eiropa. To es tā kā jūtu, un arī vismaz neatkarīgāk tādā ziņā aizsardzības jautājumos. Tas būs paliekošais, tas, kas, es ceru, mainīsies, ir arī, nebūs tas visu laiku populārs, kā stiprs līderis vai spēka pozīcijas ir tajā, kurš ir skaļāk klieks vai skaļāk apvaino žurnālistus vai neticēs vēlēšanām, bet tomēr stipruma pazīme tīpaši Eiropā un attīstītās demokrātijas ir tad, kad, teiksim, ir cieņpilna saruna, kā šeit festivālā Lampā, ka tur sadzirda citus, ka tu palīdz vajākiem, ka tu arī starptautiski iesaisties par vajākiem un palīdz, lai būtu starptautiska kārtība. Šis, manuprāt, teiksim, atgriezīsies starptautiskajā darba kārtībā, bet paliks iespējams stiprāk Eiropā, kur arī diktēs un sargās iespējams to starptautisko kārtību. Jums pēdējais vārds šodien. Man vēl būs. Jā. Tas grūti laiki rada stiprus vīrus, un stipri vīri rada vājus pēctečus, kas rada grūtus laikus, kas rada stiprus vīrus. Tā jau ir laikam, tas ir nodeldētāks teiciens nekā Koelju citāts. Ja? Bet viss ir ciklisks. Būs pieprasījums droši vien atkal pēc vājiem līderiem un balsos par vājiem, bet šobrīd ir tāda laika, kad vienkārši nāksies par stipriem balsot un iestāties, un ja kāds ir stiprāks, lai izsit to no vietas. Jā, tikai tā izpratne, kas ir stiprums un kas ir vājums, droši vien ir tā dažādi, jo stiprums ir tieši aizsargāt vismazāk aizsargātākos un vājākos. Tas ir stiprums, nevis uzbrukt. Kur tur ir visvājāk aizsargātākie? Labi, nesāksim vēl vienu diskusiju. Es tikai vēl pateikšu, ka Trumps pats savu politiku ir nosaucis par veselā saprāta revolūciju. Lai kā, bet revolūcija tā droši vien patiešām ir. Paldies jums šokar par sarunu. Paldies, ka klausījāties, lai visiem izdevies vakars un silta vasara. Thank you.